Re, viss ēters ir te! Te nu mēs esam ar pārsteigumu klāt šorīt 8.27 minūtēs rīt panorāmā dziesma ar pavasarīgām noskaņām, ko mēs arī drusku klipu formātā šeit arī varam redzēt, arī jūs varējāt redzēt. Tad džungļu noskaņojumā pat tropmājas. Te atkal mēs pie žirafēm jau tuvumā esam, gribi negribi, viņas mūs šorīt nelaiž vaļā. Bet Ilzei savukārt ir viesi, kas stāvējuši visi, kas tu ir radījuši, un par mūziku. Arī Ilze, vārds tev. Ilze, sveika. Labrīt. Pēdējās dienās laikapstākļi mūs tik tiešām nebeidz pārsteigt, bet šoreiz par kādu citu pārsteigumu, proti muzikālu kompozīciju. Un kā pirms brītiņa aprunājos ar mūziķiem Ivo un Pozitīvo šorīt Latvijas televīzijas vestibilā. Labrīt! Labrīt, labrīt! Nu tad jājautā vispirms, kādus pārsteigumus klausītājiem atklāsiet ar savu jauno dziesmu? Daudz un dažādas, bet tas, ko mēs galvenokārt gribam izdarīt ar šo dziesmu, ir atvilināt pavasari, beidzot pie mums te uz vietas, uz zemes te Latvijā, jo viņš pagaidām nāk kaut kā, bet īsti nenāk. Tāpēc es domāju, ka šis būs labs viņam tāds tīzers. Jā, es skatījos videoklipu un tur tādi tropiski skati un ainas. Vai tas ir uzņemts botāniskajā dārzā? Iespējams. Tas ir noslēpums. Vai pārsteigums? Tas ir pārsteigums un īstenībā vismaz idejiski šī vieta ir vieta, kur var aizbēgt no visa, kur var aizbēgt no ikdienas, no cilvēkiem, no sajūtām un būt pašam savā tādā iedoma pasaulē, kurā viss ir tieši tā, kā tu vēlies. Dziesmas mūzikas un teksta autors, kā arī producents, ir basģitārists Ingars Viļums. Jūs esat pazīstami vairāk nekā 10 gadus. Kā varbūt raksturosiet savus kopīgos projektus un varbūt konkrēti šo? Jā, nu, tā kā Ingars pats teica, pirms mēs šo dziesmu radījām, viņš vēl joprojām grib gan mani, gan sevi pārsteigt. Tāpēc arī vēl joprojām mums tas izdodas, un es domāju, ka šis skaņdarbs tiešām ir tāds veiksmīgs pārsteigums, ar kuru mēs viens otru tā kā bišķiņu uzmundrinam un sakam, hei, turpinam darīt un turpinam iet uz priekšu. Un varbūt ir kādi jauni personīgi atklājumi vai pārsteigumi šogad? Personīgi, jā, man liekas, ka šogad ik vienam un ik katram ir atklājumi par savām kaut kādām personības šķautnēm, un man arī ir viens no tādiem atklājumiem, kad es tomēr neesmu tik ļoti introverts, bet ka man tomēr ļoti gribās būt kopā ar saviem draugiem, muzikālajiem kolēģiem un iet ārā un ar visiem apskoties, priecāties un bučoties un tā tālāk. Šobrīd tad klausīsimies, kāds tas pārsteigums ir jūsu izpildījumā. Jā, ok. Tāds man līdz pie citiem tauriņiem, tālu prom virs ziliem ūdeņiem, tur, kur laiks ir mirklis bezgalīgs. Un ja kāds sauc mūs atpakaļ, suģi rei un kokos dzeļi kaļ, lido tur, ja vēlies pabūt brīvs. Tik daudz krāsas marvis apkārt laistās, varas skats viens pār otru skaistāks, domas zūd ar zemi nesasaistās, lai cik mēs tālu nelītotu. Pārsteigums tas notiek šeit ar abiem mums. Pārsteigums Saule nāks par upēm ezariem, stāri līs par zemes spoguļiem, un ik viens no mums to sajūtīs. Un ja kāds sauc mūs apakaļ, suņi rei un kokos dzeļi kaļ, lido turp, ja vēlies pabūt brīvs.
Tik daudz krāsas man visapkārt laistās. Varas skats viens pār otru skaistāks. Domas zūd ar zemi nesasaistās. Lai cik mēs tālu nelītotu pārsteigums. Tas notiek šeit ar abiem mums. Mēs sēžam uz ārā, ka šūpojas vējā. Pārsteigums bez jokiem laimīgs pārpratums. Daudz krāsas man visapkārt laistās. Varas skats viens pār otru skaistāks. Domas zūd ar zemi nesasaistās. Lai cik mēs tālu nelītotu pārsteigums. Tas notiek šeit ar abiem mums. Mēs sēžam zārā, ka šūpojas vējā. Laimīgs pārpratums. Mēs sēžam uz ārā, ka šūpojas vējā. Pārsteigums tas notiek šeit ar abiem mums. Mēs sēžam uz ārā, ka šūpojas vējā. Pārsteigums bez jokiem laimīgs pārpratums. Paldies par pavasarīgo noskaņu radīšanu un jauno dziesmu pārsteigumu. Nu, protams, lai pārsteigumi arī turpinās.